Vēl pirms vairākiem gadiem pasaules rallija čempionāts šķita, kas neticams. Taču pēc neatlaidīgi 15 gadu darba Latvija pirmo reizi uzņems pasaules līmeņa autosportistus. 15 gadu garumā mēs krājam pieredzi un būvējam savu Latvijas vizītkarti Startautiskajā automobiļu federācijā. Pa solītim, pa lielākam pasākumam, Un dažu gadu laikā pasākums ir ieradies arī Latvijā. Mēs būsim 37. Pasaules valsts, kurai ir tiesības šāda līmeņa sacensības uzņemt. Čempionātā startēs 40 ekipāžu no dažādām pasaules valstīm, 3 no Latvijas. Tostarp Mārtiņš Sasks un Renārs Francis. Šajā gadā ir fantastiski iespēja un fantastiski sakratība, ka arī mēs esam piedzīvojuši savu debiju pasaules rallija čempionāta elitē. Un es domāju, ka šis notikums kā tāds vienots kopums ir Latvijas sportam un noteikti Latvijas autosportam. Taču neskatoties uz to, ka sacensības notiek mājās, autosportists lielas priekšrocības neizjūt. Iepriekšējos gadus Eiropas rallija čempionāta posmos mēs esam braukuši lielu daļu no šiem posmiem. Līdz ar to sava veida pieredze mums ir, bet ja ir jautājums par to, vai tas mums kādā veidā palīdz, tad es nebūtu par to tik droši, jo tāpat arī pasaules čempionāta elites braucēji ir ik pa laikam šeit bijuši, ir veikuši dažādas izpētes, un domāju, ka viņi būs tikpat gatavi kā mēs. Sacensības norisināsies Kurzemē, 4 Latvijas novados un 2 pilsētās ieskaitot Rīgu. Ekipāžas sportiskās distances kopgarums 20 ātrumu posmos sasniegs pat vairāk nekā 300 km. Tas ir diezgan tāds globāls bļāviens ar vārdu Latviju, un mēs uzliksim Latviju uz ļoti daudz cilvēku dienas kārtībā uz kartes, un cilvēki runās par to un skatīsies. Pasaules rallija čempionāts norisināsies jau nākamnedēļ. Atklāšanas ceremonija plānota Rīgā 18. jūlija pēcpusdienā. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.